Tam, ka mājās man nav neviena bilde ar mani. Man nav arhīvu. Un tas viss ir tā. Mēs bijām filmēšanas grupa, krievu filmēšanas grupa, Krasnaja kapela kopā. Nu, jau var nelēķi Andri Mankovski, foršiem čaļiem kā Ivaru Pūgu, Dzirdi Lukavicu. Mēs bijām tāda zondera komanda. Protams, nu, vācieši. Tā. Un mēs 3,5 nedēļas dzīvojām Parīzē. Oh. Briesmīgi, es arī saku briesmīgi. Oh, Dzird, kā tev veicās? Par ko man apskaust? Nu, tieši tā, kad tiem galvenajiem aktēriem bija daudz jādara, mums bija maz jādara, līdz ar to bija daudz brīva laika, kur mēs veltījām bohēmai un tā tālāk. Maz apmeklējām muzejas, bet daudz bāras, teiksim tā. Jo par to maksāja, vēl dienas naudas bija lielas un honorāri pietiekami. Vecākot atpūtāmies, kāpēc es pieminēju Parīzi? Tāpēc, ka mēs uzbraucām Eiffeļa torni un no tā brīža man sākās klikšķis tādā nozīmē, ka es skatījos uz Japāņu turistiem un viņi nevēro apkārtni tā kā parasti mēs to daram, ka es skatos uz tevi, ja viņi skatās uz tevi, tad viņi skatās uz savu objektīvu. Tikai vienīgi. Es domāju, tur ir kaut kāds kāzus tādā nozīmē, ka un es ar viņam saskājos arī Ermitāžā, kad es vēroju savus iemīļotos flāmus, tur Braigau, Bosku. Un atkal tie Japāņi lēma priekšā. Viņi neko, un kamēr ģimenes bildi viņi neuztais, tikmēr viņi neiet prom no tās bildes. Un faktiski ir tā, ka viņi redz tikai savu objektīvu. Un pēc tam viņi noteikti atbrauc mājās un sēž pie ekrāna un vēro to ceļojumu. Faktiski nepiedzīvo. Viņi kaut kā to dzīvi restartē. Es viņam piedalos šajā mirklī.